Dobeles novadā aizvadīta gada lielākā trušu izstāde, kurā noskaidrotas labākās šķirnes kolekcijas. To audzēšana iegūst aizvien lielāku popularitāti un par to stāsta Zemgales televīzija. Latvijā truškopība ir sena vēsture, bet, lai iegūtu kvalitatīvākus un produktīvākus pēcnācējus, svarīgi ir vaislas materiāla kvalitāte. Eiropas trušu šķirņu katalogā iekļauts 160 šķirnes. 22 šķirņu truši savu krāšņumu izrādīja Latvijas sīkdzīvnieku audzētāju biedrības gada lielākajā izstādē. Un tas ir arī mūsu darba rezultāti gan šķirnes, gan pāraudzības saimniecībām. Rāda, ko nu gada laikā, kādas sasniegumi. Ir tādi atsevišķi rādītāji, trusēnu saglabājamība, mātei pienīgums, un tas viss atsaucas tālāk uz jaunajiem trusēniem, kuri savukārt tiks kādā saimniecībā nopirkti. Izstādē piedalās 190 truši un apmēram tik liela esot arī vidējā trušu audzēšanas saimniecība Latvijā. Lielākoties tās ir hobija saimniecības vai papildus nozara biznesā. Viegli nav un neteiksim, ka liela pēļņa. Tur ir cik saņem, tik arī atdod, kādreiz koku cērts skaidrs lec, kaut kas jau mājās arī pašam paliek. Lai gan aizvien vairāk tiekot izkopts jaunas šķirnes, latvieši esot konservatīvi arī trušu izvēlē. Tas ir kalifornietis, burgunda, lielā šinšila, tāds, ko cilvēki zina, ka kaut kas jauns ir, tad tā ar aizdomām viņi tā, kas no tur izaugs un kāds būs, bet, kad jau iepazīst, tad ir labi, jo, tagad ir jaunas daudzas, tiešām šķirnes labas. Lai noteikti labākās šķirnes kolekcijas izstādē apskatāmie truši tika vērtēti pēc 7 kritērijiem. 97 punktus no iespējamiem 100 ieguva Anita Gabranova no Dobeles novada ar Castor Rex šķirnes trusi, kas saņēma arī izstādes čempionu titulu. Pēc eksterjēra ir sasniedzis lielākos punktus šajā izstādē, un ar to viņš ir kļūst par čempionu. Un ko jums tas dod? Man labs vaislas materiāls veidojas. Un arī tas, kad man ir jau, es varu pierādīt, ka man ir vaislas materiāls mammī tēvu labi un es audzēju labus bērnus. Pasaulē trušu audzēšana vēršas plašumā un interesi par pukainiem skaistuļiem palielinoties arī Latvijā. Lauksaimniecības datu centrā pašreiz reģistrēti 33568 truši. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.